Re, viss ēters ir te! Grupa Citi zēni cītīgi gatavojas pārstāvēt Latviju Eirovīzijā jau nākamnedēļ. Šodien puiši aizvadījuši otro mēģinājumu uz Eirovīzijas lielās skatuves, un tas bijis labāks nekā iepriekš. No Itālijas ziņo Ēvalds Dukuls. Turienā turpinās aktīva gatavošanās Eirovīzijas konkursam. Šoreiz grupa Citi zēni ir vairāk apmierināta par priekšnesumu, nekā tas ir bijis pirmajā reizē. Ir aizvadīts otrais mēģinājums, un var redzēt, ka itāļi ir ņēmuši vērā mūsu delegācijas komentārus saistībā ar tehniskām nepilnībām, ko pieļāva itāļi pirmajā mēģinājumā. Bet tomēr vēl ir dažas nepilnības, ko jānovērš līdz nākamajam mēģinājumam. Ļoti liels prieks par Itālijas komandu. Jā. Tehnisko, kad ir atrisinātas daudzas no kļūdiņām, kuras bija jāatrisina. Ir vēl dažas mini lietiņas, kuras ir jāpielabo, bet vispār es ceru, ka Latvijai būs ar ko palapoties. Izskatās, konča, bellissimo, bellissimo! Vēl lielāks prieks arī par mūsu komandu, kas ir aiz mums. Jā! Viņi ir padarījuši šo vispār iespējumu, ka mēs kaut ko varējām salabot. Tāpēc paldies visiem, kas ir aiz kameras un visiem. Tomēr līdz pusfinālam vēl ir labojamas lietas. Itāļi ir ļoti pretimnākošie un sola īstenot mūsu delegācijas ieceras. Satraukums par to, ka ir jādara, ir jāmaina, ir atmaksājies. Mēs redzējām, ka itāļi ir ļoti daudz izdarījuši. Viņi ir centušies uzlabot priekšnesumu. Mēs esam šodien priecīgi par to, ko redzējām. Skaidrs, ka ir kaut kas vēl jāpielabo, bet es domāju, būs episki. Mūsu pusfinālā uzstājas arī mākslinieki no Ukrainas. Bookmakeri prognozē viņu uzvaru, taču mūziķi negrasās atslāpt un uz skatuves uzstāsies ar pilnu jaudu. Tas kā reiz parāda to, ka mums ir jāizdara maksimāli iespējamo, jo uz mūsu pleciem lielākā atbildība. Grupa arī sūta sveicienus Latvijas svētkos un saka paldies par atbalstu Ukrainai. Gribu pasveicināt Latviju un pateikt, ka mēs ļoti pateicīgi par jūsu atbalstu. Mēs to jūtam, tāpēc paldies katram, kurš atbalsta Ukrainu. 8. maijā notiks Eirovīzijas atklāšanas ceremonija un visu valstu parāde uz sarkanā paklājuma. Bet līdz tam brīdim vēl daudz darāmā. Ēvalds Dukuls, Jānis Verdens, Latvijas televīzija no Turīnas, Itālija.